es uzprogrammēju, lai man šitā ir mutes koka. Sekundāju par telefonu. Nē, zini, kas ir tā poka, domāt, ja tu... Ei, tu dirst, Kaspar! Ja tu piepērts klāt Bluetooth, tad viņš sakonektējās, tad tu var pacelt. Kurš ir tas tipa bilētāks? Nē. Man neizrauk. Tas no modera bēga. Ko tad? Kā tu bēgi? No modera. No modera? Kas ir modera? Kaut kāds idiots, bļaļ, nu brauc uz šitā, nu es vispār būtu palaidu tevi, nu skrien tu muļķi, ne?